Kādā saulainā oktobra dienā pie labi zināma ātrās ēdināšanas restorāna ASV Pensilvānijas štatā izstiepušās ļoti garas rindas. Taču ļaudis te atvilinājis nevis kāds neatvairāmi garts piedāvājums, bet gan gara auguma vīrietis uzvalkā ar šķiet tikai viņam īpaši raksturīgo sarkano šlipsi. Kopā ar svaigi ceptiem kartupelīšiem viņš sanākušajiem pasniedz solījumus par labāku nākotni ASV, bet desertā argumentus, kāpēc tieši viņš būs īstais, lai šos mērķus sasniegtu. Mēs tevi mīlam. Paldies! Es šo uzsaucu. Paldies, tad jau redzēsimies. Es būšu Baltijā namā. Laikā, kad līdz ASV prezidenta vēlēšanām ir atlikušas vien divas nedēļas, cīņas sparu jūt tuvu un tālu. Un tieši kādreizējā prezidenta un arī šajā reizē kandidējošā Donalda Trumpa priekšvēlēšanu kampaņa izceļas ar šovam raksturīgiem elementiem. Turklāt rosīšanās pie friteriem un burgeru grila te nav vienīgais spilgtais mirklis. Atentāts pret Trumpu un viņa reakcija uz to, kā arī nerimstošais atbalsts republikāņu kandidātam no ASV miljardiera Ilona Maska ir tikai daži no tiem. Jūlija vidū Pensilvānijas štata Butleras pilsētā vēlēšanu kampaņas mītiņā kāds vīrietis Trumpa virzienā raidīja vairākas lodes. Tika nogalināts viens, bet smagi ievainoti vēl divi pasākuma dalībnieki. Trumps no lodes izvairījās vien par mata tiesu. Tā skāra viņa ausi. Bet jau drīz pēc notikušā gan prezidenta amata kandidātu, gan viņa atbalstītājus publiskos pasākumos sāka rotāt ļoti pamanāma atpazīšanās zīme, ievainotās savus apsēs. Nav šaubu, ka Trumps sev piesaistīs visai kolorītus domu biedrus, tostarp uzņēmēju Ilonu Masku. Un viņš apgalvo, ka tieši demokrāti vēlas amerikāņiem atņemt dažādas demokrātijā pieņemtās brīvības. Prezidentam Trumpam ir jāuzvar, lai saglabātu neskartu ASV konstitūciju. Viņam jāuzvar, lai saglabātu demokrātiju Amerikā. Šī ir situācija, kurā ir jāuzvar. Jāuzvar. Oktobra vidū viņš paziņoja, ka katru dienu līdz pat vēlēšanām pasniegs 1 miljonu ASV dolāru kādam vēlēšanām reģistrētam un netīši izvēlētam cilvēkam tā dēvētajos svārstīgajos štatos. Viss, kas šim cilvēkam ir jāizdara, jāparaksta petīcija, pieprasot aizsargāt ASV konstitūcijā garantētās tiesības uz vārda brīvību un šaujamieroču nēsāšanu. Daži savu laimastu jau ir saņēmuši. Es patiesi ticu visam, ko jūs darāt. Patiesi, jums tas nav jādara. Es zinu, ka daudzi domā tāpat. Savu bagātību un atbildību jūs izmantojat, lai glābtu vārda brīvību, un mēs visi to vienkārši novērtējam. Mēs patiešām to novērtējam. Liels paldies jums. Paldies! Masks arī apņēmies kļūt par Trumpa valdības vīru un vadīt jaunu ministriju, ASV valdības efektivitātes departamentu, jeb saīsinājumā DOGE. Uz šādu priekšnesumu fona demokrātu kandidātes Kamalas Harrisas kampaņa varētu šķist pavisam blāva, taču arī šeit netrūkst izklaides un sociālo tīklu lietotājiem saistoša satura. Plašāko atpazīstamību viņa reiz ieguva ar video, kurā sveica ASV prezidentu Džo Baidenu ar uzvaru pār Trumpu. Mēs to paveicām, mēs to izdarījām, Džo. Tu būsi nākamais ASV prezidents. Un arī viņas pašas kampaņa sākās ar sociālajos tīklos publicētu telefonu zvanu. Tikai šoreiz viņu ar kandidēšanu apsveica kādreizējais ASV prezidents Baraks Obama ar sievu Mišelu. Mēs piezvanījām, lai pateiktu, ka mēs ar Mišelu nevarētu būt lepnāki par iespēju tevi atbalstīt un darīt visu iespējamo, lai tavs ceļš būtu veiksmīgs un tu nonāktu ovālajā ofisā. Obama pāris arī pievienojies Harrisai uz skatuves uzrunājot vēlētājus. Taču viņi nav vienīgie demokrātu kandidāti slavenie atbalstītāji. Kamēr Trumpu nepagūstoši slavē šķiet tikai Ilons, Harrisu kopā ar vairākām Hollywoodas slavenībām, tostarp Merilu Strīpu un Džūliju Robertsu, savā šovā īpaši slavējusi amerikāņu TV dīva Oprah.
Es esmu šeit, jo man ļoti rūp mūsu valsts nākotne. Un es zinu, ka arī jums visiem tā rūp. Mums rūp mūsu valsts nākotne. Un mēs nu pat redzējām šo tautas stiprināto kustību, kas atbalsta Kamalu Harris. Un tā ir radījusi tik vienojošu spēku, kāds jau ilgāku laiku nav redzēts politikā. Lai arī uzrunājot tautu un komunikācijā sociālajos tīklos, Harrisa šķiet pat nedaudz konservatīva un par Sansensi īpaši nerunā. Tieši un reizēm pats skārbi par Trumpu jūkojoši ir viņas priekšvēlēšanu kampaņas konts sociālajā tīklā TikTok. Tā mērķis ar izklēdējošu saturu pelt Trumpa kļūdas un izcelt Harrisas darbus. Slavenību, sociālo tīklu un elpu aizraujošas izklēdes piepildītā sacensība līdz šim bijusi rezultatīva abiem. Oktobra vidū USA Today vēlētāju aptaujā noskaidrots, ka Harrisu vēlēšanās atbalstīs 45% balstiesīgo, kamēr par Trumpu balsošot 44%. Savukārt Emersona koledžas aptaujā Harrisai 49%, bet Trumpam 48% balstiesīgo atbalsts. Arī septembrī un oktobrī publicētajās vēlētāju aptaujās starpība atbalstā abiem bija maza un svārstījās starp 2 līdz 4 procentpunktiem. Bet to, kurš karstajā un gana izklaidējošajā cīņā uzvarēs, mēs gan uzzināsim tikai 5. novembra izskaņā.